Re, viss ēters ir te! Bet turpinājumā sēru vēsts no San Francisco. Miris latviešu režisors un aktieris Laimonis Siliņš. Viņš bija aktīvs latviešu skatuves darbinieks svečumā, San Francisco mazā teātra dibinātājs un galvenais dzinējs spēks – īstens latvietis. Savā teātrī viņš iestudēja daudzus latviešu autoru darbus un organizēja latviešu aktieru viesizrādes ASV. Laimonu Siliņu atceras Andrejs Valmārs. Laimonim Siliņam bija 8 gadi, kad sācis darboties Latvijas radiofonā. Spēlējis bērnu lomas raidījumā Piķis Adatiņš, par to saņēmis katru reizi 15 latus. Blakus bijuši Teodors Lācis, Berta Rūbniece. Trimdā sapni par latviešu teātri īstenojas Amerikas Savienotajās valstīs San Francisco, kur 1966. Gadā nodibināja latviešu teātri. Un līdz 2016. Gadam to arī vadīja. Reiz San Francisco mazais teātris viesojies Latvijas Nacionālajā teātrī, toreiz drāmas teātrī. Savukārt Nacionālā teātra aktierus daudzkārt uzņēmis pie sevis San Francisco, devis skatuvi, naktsmājas. Kādis Sebris atzinīgi jokojis, ka San Francisco mazais teātris ir Latvijas Nacionālā teātra mazā filiāle. Bija tāda patīkama sajūta, ka kaut kur tālu pasaulē Amerikā ir gandrīz varētu teikt mūsu teātra cilvēks, kā, tā kā Nacionāla teātra pārstāvs Laimons, kā viņš tur bija. Un viņš taču tik daudz cilvēks ir aicinājis pie sevis un šeit braucis. Tas nav vienas sarunas, iespēja vienā sarunā pateikt visu to, ko viņš ir darījis latviešu teātra labā un latvietības uzturēšanā tur. Mums visiem tas ir liels zaudējums. Laimons Siliņš 2013. Gadā saņēmis Spēlmaņu nakts balvu par mūža ieguldījumu latviešu teātra mākslā, apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeni. Dzīvojot svešumā, atzinies, ka viņam nekad nav bijis jādomā, vai viņš ir latvietis vai ne. Pirmkārt ir aizgājis labs cilvēks. Ja viņš bija kā magnēts, kā tāda kā bāka, kā enkurs visiem tiem mūsu tautiešiem, kas viesojās Kalifornijā, San Francisco. Manuprāt, nav neviena, kas tur bijis un kas nebūtu bijis paviesojis Laimoņa un Brigitas mājās. Es pie viņiem nodzīvoju pusotru mēnesi, mēs studējām izrādi un nebija rīta, kad pamostoties Laimoņs nejautātu, kā tu gulēji, vai tev viss kārtībā, vai tev kaut ko nevajag. Tas ir, manuprāt, viņa dzīves moto, viss cauri, visu dzīvi. Viņa rūpes par citiem, viņa vēlēšanās palīdzēt jebkādā veidā. Tas ir tas, kāpēc ļoti, ļoti žāl, ka tāds cilvēks, viens cilvēks tāds ir gājis mazumā. Līdzjūtība daudzajiem Laimoņa draugiem Latvijā un dzīvesbiedrei Brigitai Siliņai San Francisco.